Re, viss ēters ir te! Attālākajā vecumnieku novada pagastā aizvadīti gada lielākie svētki. Jau kopš seniem laikiem pēterdiena kurmenē bijusi iecienītāka pat par jāņiem. Mūsdienās, kad iedzīvotāji laukos paliek aizvien mazāk, pēterdienas svinības kurmenē kļuvuši arī par neoficiālu pagasta salidojumu un stāsta Zemgales televīzija. Ozolapu vainags kurmenē pir nevis līgo vakarā, bet gan pēterdienā. Pie savu vainagu ticis arī svētais Pēters, kas uz sanākušajiem noraugās no baznīcas jumta. Svētā Pētera Romas katoļu baznīcas pirmsākuma kurmenē cieši saistīti ar grāfu Pēteru Komarovski, un jau tolaik šeit plaši atzīmēta pēterdiena. Sabrauc lietuvieši, jā, un kurmenieši, un visi kopā te baznīca pilna, un vēl dārzs pilns. Logi vaļā, un tad runāja, mikrofona nebija. Divas balles. Viena baznīca rīkoja, kur vācas ziedojums baznīcas remontam, un otra aizsargi rīkoja. Pēc pārtraukuma padomi gados senā tradīcija atjaunojās līdz ar atmodas atdzimšanu. Vienlaikus gan sākās arī iedzīvotāju aizbraukšana, un tā pēterdienas svinības kļuva par neoficiālu kurmēniešu salidojumu. Ziniet, vispār diezgan žēl par kurmeni, jo es pats strādāju 10 gadus šeit par skolotāju kurmenē, un dēļ bērnu vienkārši skaita dēļ mūsu skolas slēdza, un tā nākotne ir tāda diezgan bēdīga, jo bērns tagad jau ved vairāk vai uz vecumniekiem vai uz Skaiskalnu, un kurmenē jau viss tā kā panīkst. Ziemā pie brāļu uz Ziemassvētkiem atbraucam, tāpat uz kapiem pavasarī, ja. Kad es braucu ar autobusu, tad izkāpjot ārā, pretī nāk tikai suņi. Cilvēku nav. Un tad svētkos, tad jau parādās vairāk sabrauc. Gada lielākajos svētkos gan kurmenes parkā valda līksmība. Uz skatuves kā vienīgā kurmenes pašdarbības kolektīva amatieru teātra dalībnieki, kā arī priecē kaimiņu deju kolektīvs un pūteju orķestrs. Un katrā no tiem aktīvi darbojas arī kādreizējie kurmenieši. Ja nebūtu jāuzstājās, braukt tāpatās. Ja būtu jāstrādā, paņemtu brīvdienu. Kāpēc? Tā ir man kā tradīcija, kurmenē ir mana dzimtā vieta. Es šeit esmu dzimis audzis, tā kā šeit es vienmēr atgriežos. Pēdējos gados gan sarūkot arī uz svētkiem atbraukušo skaits, tomēr īpašās pēterdienas tradīcijas jau kļuvušas par tādu kā pagasta vizītkarti, un nereti šurp ierodas arī tūristi. Mēs pirmo reizi ieraudzējām, ka te svin pēterdienas, un tad vienkārši braucām muižu meklēt, būt mums tāds onkulīts izstāstīja, ka muižas vairs nav, un tad mēs te tā pavērojam, kas notiek būtībā. Gada lielākie svētki, kā ierasts, turpinājās līdz rīta gaismai. Sanākušie un sabraukušie tic, ka šo tradīciju spēs nodot arī saviem bērniem, un tā turpināsies, kamēr vien būs kurmenes parks, estrāde un dievnams. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.